Irīna no Dnipro Latvijā dzīvo nepilns divus gadus. Tiklīdz ieradusies, uzreiz sākus apgūt latviešu valodu un jau nokārtojas B2 līmeni. Šodien viņa ar vairākiem citiem ukraiņu apmeklēs Saeimas saliedētības komisiju, kurā tika diskutēts arī par Ukrainas civiliedzīvotāju integrēšanos Latvijā. Es dzīvoju Latvijā 1 gadu un 8 mēnešus, nu, bet tikai mācas latviešu valodu. Un ko jūs šeit darat? Strādāju Kekavas novadā sociālā dienestā, koordinators, asistents un psihologs, psihoterapeuts. Es laimīga. Šodien bija taki svarīgi jautāji. Šodien, napavno, cetoj deņ, koli... Šodien es Saeimā iepazinos ne tikai ar pašu ēku un to vidi, mēs daudz uzzinājām arī par likumdošanu. Uz Saeimu atbraukušie Ukraiņi no visiem Latvijas reģioniem nepieciešamības gadījumā ir arī savu tautiešu koordinātori, un viņi arī vislabāk zina vajadzības. Parlamenta apmeklējums bijis patīkams pārsteigums. Ir jāņem vērā, ka Ukraina, protams, ir daudz lielāka valsts par mūsējo, un līdz ar to Ukrainā nokļūt parlamentā ir daudz sarežģītāk nekā Latvijā, bet neskatoties uz to, protams, ir ļoti svarīgi būt šeit, ir ļoti svarīgi dalīties ar savu informāciju, bija ļoti svarīgi deputātiem izstāstīt tās lietas, kas šobrīd ir aktuālas, un protams, tieši tas integrācijas jautājums, par ko arī deputāti uzdeva vairāk jautājumus, par ko deputāti arī interesējās, tas arī bija tas, par ko mēs vēlējāmies pastāstīt visi kopā. Mēs runājam ar Ukrainiem, tie, kas šobrīd atbrauc no Ukrainas un šobrīd darbojas, vairāk Latvijai, vairāk tas ir Ukrainas skolas, mūsu vidusskolas skolotāji, arī bērni, nu, un tad par visam problēmām koordinātori no Ukrainas, no visiem Latvijas reģioniem, par vairākam problēmām, diezgan tāda auglīga diskusija. Deputātu un pilsoniskās sabiedrības pārstāvi diskutēja gan par nevalstiskā sektora plašāku iesaisti parlamenta darbā, gan konkrētiem likumprojektiem, piemēram par vidus un pakalpojumu pieejamību cilvēkiem ar fiziska un garīga rakstura traucējumiem, tautsaimniecības konkurētspējas un eksporta spējas veicināšanu. Šādas atvērto durvju dienas ir tikai vēl viens tāds labs pamats savstarpējai diskusijai, un tad mēs jau sakojam līdz tāpat dienas kārtībai komisijas un citu komisiju un cenšamies iesaistīties, kur vien tas ir iespējams. Pēcpusdienā ar nevalstisko organizāciju pārstāvjiem tikās arī Saeimas priekšsēdētāji. Madara Līcīte, Ivans Milaus, Latvijas televīzija.